Re, viss ēters ir te! Jelgavas mūzikas vidusskolas audzēkņi un citi Jelgavas kameraorķestra atbalstītāji šorīt ar plakātiem rokās aicināja domniekus attapties un nepieļaut plānoto kameraorķestra likvidēšanu. Tā glābšanā iesaistījusies arī kultūras ministrija, kas apņēmusies palielināt finansējumu mūzikas vidusskolai, lai varētu apmaksāt mūziķu darbu, ja dome apmaksās diriģenta darbu un palīdzēs orķestra koncertdarbībai. Jelgavas kameraorķestra stāsts aizsākās 2005. Gadā, bet šorīt diriģents Aigars Meri pie Jelgavas domes klusumā diriģēja neredzamo orķestri. Par to, ka pieņemts lēmums kameraorķestri likvidēt, mūziķi uzzinājuši decembra nogalē. Kopš 1. Februāra darba līgums ar viņiem pārtraukts un sirdī mājo vien cerība. 31. Janvārī mūsu darbs ir beidzies, mums ir izmaksāts atlaišanas pabalsts saucamajā. Un jā, nu un šobrīd ir neziņa, šobrīd jautājums ir, it kā ir ziņas par kultūras ministrijas iesaisti. Tikmēr atbalsta akcijas dalībnieks, starp kuriem bija vairāki Jelgavas mūzikas vidusskolas audzēkņi, kam orķestrs ir iespēja iegūt tādu pieredzi, kādu nevar iegūt citur, ar plakātiem rokās aicināja deputātus attapties un neiznīcināt gadiem ilgi kopto. Kad tu spēlē solo instrumentu, vispār nav tas pats, kas spēlēt kameraorķestrī. Tādēļ, manuprāt, nu, tas būtu vienkārši ļoti egoistisks lēmums pret jauniešiem. Kritiku neizturot arī dzirdētā versija, ka lētāk uz Jelgavu atvest viesmāksliniekus. Nebūtu šādu orķestru, nebūtu jau to profesionālu orķestru, jo tā ir tā mākslinieka kalve. Tā kā es absolūti nesaprotu šo lēmumu tagad, ņemot vērā arī ministrijas iesaisti. Es ceru, ka tas domas lēmums tomēr būs loģisks. Lēmums likvidēt kameraorķestri pieņemts, jo neesot, kur atrast kameraorķestra darbībai nepieciešamo finansējumu – ap 100 tūkstošiem eiro. Kā RTV skaidro pašvaldības iestādē kultūra, kuras paspārnē bija arī kameraorķestrs, finansējums iestādē ar katru gadu sarūkot. 21. Gadā samazinājums 5% pašvaldības budžetam, arī iestādes kultūra budžetam. Un šogad vēl no šī samazinājuma vēl 3% samazinājums, tā kā pēdējos gados ir būtisks samazinājums iestādē kultūra. Neizpratnē par to ir akcijas organizētāja biedrība Jelgavas attīstībai, kā arī citi atbalstītāji, kuri pārmet domei nesaimnieciskumu. Vissliktākā gadījumā tas varētu būt, ka mēs šogad kaut ko mazāku uzceļam. Ja uzcelt var pēc gada, bet pateikt pēc gada, pēc diviem, pēc trīs jauniešiem, ja jūs tagad šo izglītību dabūsiet, tas nav iespējams. Tad mēs varam atgādināt varbūt Jelgavas domas priekšsēdētājiem, ka plašsaziņas līdzekļos ļoti plaši bija pausts un bieži. Ja? Ka mēs pārmērīgi maksājam pa Jelgavas autobusu īri, tad varbūt naudu vajadzēja sākumā tur paņemt nedaudz nost un būt pieticīgākam. Pēc izskanējušās ziņas par orķestra likvidāciju un opozīcijas intereses, kultūras ministrija apsolījusi sekt 10 orķestra mūziķu atalgojumu piešķirot papildus finansējumu Jelgavas mūzikas vidusskolai. Savukārt deputātiem šodien apstiprinot budžetu, bija jāatrod līdzvērtīgs finansējums ap 55 tūkstošiem eiro diriģenta atalgojumam un orķestra koncertdarbībai. Līdz ar sabiedrības iesaistīšanos tas arī izdarīts, un vismaz šogad Jelgavas kameraorķestrs varēs darbu. Turpināt. Ja ministrija turpināšot finansiāli atbalstīt mūziķus, visticamāk ar šādām problēmām turpmāk nebūšot jāsaskars. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.